ka tu zini ar savu draudzeni spāņu. Labs ir. Baigi patīk. Tralalā, tralalā, roktus man baigi notrītēs. Pāris krāši jau bijuši. Mani draugi, kas piestrādāja pie šī te dampja, ļoti nopietni, labi pie šī, pie latviešu. Vēl spārnes vispārībā no notrinies no iekšpuses. Esmu leicis pavisam, pavisam mazliet ar šo mociņu. Iha!